Re! Viss ēters ir te! Šovakar 6:00 kinoteātrī Kā suns norisināsies viens no gaidītajiem pasākumiem Rīga Pride nedēļā – sarunas par brīvību. Tā ir iecerēta kā saruna platforma, kas aicinās domāt par to, ko nozīmē būt brīvam, par cīņām, kuras jau ir notikušas vai vēl turpina notikt. Pasākumā piedalīsies vairāki runātāji, arī stāstot par bēgšanu no kara Ukrainā, par ticības lomu sabiedrībā, kā arī par domas brīvību un Padomju Savienības atstātajām sakām mūsu prātos. Šis būs žurnālistas un režisors Ritas Rudušas brīvības temats. Šorīt viņi ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Brīvība, nu, ļoti dziļš, plašs, kā mēs sakam, pielādēts, varētu teikt, vārds, termins. Daudziem arī svēts vārds, protams. Līdz ar to tās šķautnes ir visai daudzveidīgas. Kā kopumā var raksturot to, cik daudz mēs aizdomājamies par dažādām brīvībām un vai arī cienām pietiekami to, kas mums katram varbūt ir sava šī brīvības izpratne? Jā, paldies par jautājumu. Es vispirms precisēšu, es neesmu režisoru. Vēl pagaidām šādu darbu neesmu darījusi. Esmu gan rakstījusi scenārijas filmā. Es domāju, ka šobrīd mēs par brīvību domājam vairāk nekā pirms 24. februāri. Mēs it kā lietojām šo vārdu, protams, arī agrāk. Un katrā ziņā arī valsti būvējām uz brīvības pamatiem, bet varbūt ikdienā neaizdomājoties par to, ko tas nozīmē, ka brīvība patiesībā ir nevis kaut kāds dotums, bet ka tas ir darbības vārds, kas paģērē mūsu aktīvu ikdienā darbu, lai šo brīvību īstenotu. Un tas, ko mēs redzam šodien, ko mēs vērojam, kas notiek Ukrainā, tur, protams, šis darbības vārds tiek īstenots caur cilvēku asinīm. Un tāpēc arī mēs, skatoties, jūtot līdzi, uzņemot Ukrainas bēgļus un citādā veidā palīdzot Ukraiņu tautai, es domāju, šodien mēs patiešām arī par brīvību domājam vairāk un ko tas patiešām nozīmē. Mēs domājam vairāk, bet tajā brīdī, kad runa ir par savu personīgo individuālo brīvību, par sabiedrības brīvību, un tad ir viedokļu brīvība un vārda brīvība, un sākas dažādas sadursmes. To mēs redzējām īpaši skaudri Covid-pandēmijas laikā. Jā, to mēs redzējām pandēmijas laikā, kad vārda brīvība izpratne bija tiešām radikāli atšķirīga. Jā. Brīvība tomēr ir, manuprāt, jāskata arī sakabē ar vēl vienu ļoti būtisku vārdu, bez kura demokrātija nevar funkcionēt, un tā ir atbildība. No vienas puses tu esi brīvs, gan savās izpausmēs, darbībās, aktīvismā, viedokļos un tā tālāk, bet tam nāk līdzi atbildība, un atbildība nozīmē, ka mums ir arī jādomā par citiem sabiedrības locekļiem, ka pastāv tā ciedziens kā solidaritāte, un brīvība nav no tā atrauta. Par Ukrainu tu jau pieminēji arī, ka mēs tad vairāk esam sākuši domāt par brīvību, neizbēgam, protams, redzot, kas notiek un projicējot to kā iespējamību arī, kas būtu pie mums, kas tāds risinātos. Faktiski brīvība tāpat kā citi fenomeni, daži arī kā veselība, tāds pamanāmāks kļūst tad, kad to atņem vai kad tā kļūst mazāk. Nu, tā sanāk, tad mēs arī domājam par to vairāk. Vai nav tā, ka mūsdienu sabiedrībā varbūt tās brīvības ir nu, tā, drusku par daudz maķinīt, un tāpēc mēs arī nepietiekam to novērtējam, nepietiekam domāt. Var tādā kategorija arī to nomērīt? Par daudz brīvības? Es gan nepiekrīstu, es nedomāju, ka var būt par daudz brīvības. Varbūt... Nu, tā kā mēs... par daudz svētku, tad mēs par daudz nu, tā, izlaižamies un par maz arī Nē, domājam par to, domāju, ka svētki mēs ir svētki. Mēs vienkārši dzīvojam ļoti komfortabli un nu, varbūt tāds mazliet banāls piemērs, bet tiksim, dzerot no rīta skaistu putojošu lati ar, un piekošu klāt krosā, nu, mēs nedomājam intensīvi par brīvību. Kaut gan, protams, tas, ka mēs to varam darīt, ir saistīts ar to, ka mēs esam brīvību ieguvuši, ja, jo citādi mēs ēstu pavisam kaut ko citu. Tā kā es neteiktu, ka mums ir par daudz brīvības, bet vienkārši mēs par to aizmirstam, tad, kad nav kritiska situācija, jo būtībā mēs tiešām dzīvojam un mēs
reti par to aizdomājamies, cik ļoti tālu ceļu mēs esam nogājuši tajā, gan tajā ziņā, kādu brīvību mēs baudām, bet arī kāda mūsu dzīves kvalitāte. Latvijā ir izaugusi jau vesela paaudze, kas pat nespēja iedomāties par to, kā bija agrāk, kad brīvības, vārda brīvības, citas brīvības bija pamatīgi ierobežotas. Tie ir cilvēki, kas šodien arī veido Latviju, bet viens no sarunu tematiem būs tomēr par Padomju Savienības atstātajām sekām mūsu prātos. Nu, cik tad tālu tās sniedzas, vai tās sniedzas arī šajos te jaunās paaudzes cilvēkos, tā kā nospiedums no vēl vecākiem? Jā, tas ir labs jautājums par to, cik lielā mērā padomju cilvēka teiksim, atstātās pēdas ir pārmantojamas nākamajās paudzēs. Nu, protams, ja man sēž galvā homo sovietikus, tad kaut kādā ziņā tajā, kā es audzinu bērnus, arī tas izpaužas. Tomēr es teiktu, nu, tur būtu jājautā antropologam varbūt, lai novērtētu veselu paudzi, bet man šķiet, ka jaunajā paudzē tas ir redzams vairāk. Savukārt tajos, kas tomēr ir piedzīvojuši un veidojušies kā personības padomju savienības laikā, mēs šīs paliekas jūtam. Un es gribētu minēt piemēru, kas ir ļoti skaudrs, varbūt domāt par to, kur mēs sēžam, kur mēs atrodamies sabiedriskās televīzijas studijā un tieši attieksmē pret sabiedriskajiem mēdījiem. Mēs to jūtam, tiksim, no politiskās elites, ik pa laikam mēģinājami gan kontrolēt saturu, gan veidot tādu vidu, kur sabiedriskajiem mēdījiem būtu jāapkalpo vara, ja? Un neapmierinājums ar to, ka tas tā nenotiek. Ja? Nu, mēs redzam, ka šādas diskusijas un tiešām tā vēlme kontrolēt sabiedriskos mēdījus ik pa laikam uzpeld, un tajā gan es redzu ļoti daudz tādas padomju domāšanas, ka tātad, nu, mēdijs, tas ir valsts mēdijs, un viņam būtu jāpārstāv vara, ja? Kas, protams, tik tādā brutālā veidā netiek formulēts, bet tajās darbībās un diskusijās, nu, iezogas mazlietiņ. Ir kur vēl augt un pieaugt, vai ne? Jā. Īspadomiņš varbūt beigās, ko darīt ar brīvību, kuras nav pa daudz, kā mēs vienojāmies, bet to novērtēt, kamēr tā ir, nevis kamēr tās nav, nevis domāt par nu, iemainīšanu pret lielākām ērtībām, pret lielāku varbūt pārticību. Jā, brīvību nē, labāk, lai tulītais taustāmais labums. Tas padoms ceļu vārdi varbūt. Kā novērtējam to, kas mums ir? Nu, es varu atgriezties pie tā, no kā mēs sākām, ka brīvība ir darbības vārds, un tas nozīmē, ka mums arī ikdienā par to ir jādomā arī mazās lietās, arī savā attieksmē pret tuvākajiem, pret kaimiņiem, pret savu tuvāko kopienu, pret savu apkaimi, un ar mazām lietām mēs to dzīvi paši sev varam darīt foršāku. Un kā tu minēji, brīvība iet roku rokā ar atbildību, un tas noteikti arī ir tāds pieaugušas sabiedrības labs rādītājs. Jā, nu mēs jau esam ceļā uz turieni. Paldies par sarunu šorīt. Rita Ruduša, scenāriste un arī dzan žurnāliste. Šovakar būs viena no runātājām pasākumā, kas norisināsies kinoteatrī Kā suns jau 6:00 vakarā. Viens no gaidītajiem pasākumiem Rīga Praidnedēļas ietvaros, tātad brīvība, sarunas par brīvību.